Re, viss ēters ir te! Adventis laikam sākoties ar vien tuvāk Ziemassvētki un biežāk notiek dažādi tradicionāli pasākumi tos sagaidot. Šajā nedēļas nogalē Londonas latvieši rīkoja Ziemassvētku tirdziņu, kas ir gadu desmitiem sena tradīcija. Tur paviesojas arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Par spīti kārtējiem streikiem, Ziemassvētku tirdziņā Daugavas Vanagu fonda namā Londonā šogad apmeklētāju netrūkst. Lielākoties tiek pārdotas pašu rokām darinātas lietas. Pirmo reizi esmu iznākusi cilvēkiem parādīt, ko es esmu satamborējusi un sādījusi. Nu, patīk, cilvēkiem patīk. Īpaši tās sedziņas patīk. Ir pat pasūtījumi arī. Katru gadu zīmēju 10 kartiņas ar to, kas tajā gadā varbūt ir vairāk. Man gribās, kam vairāk pievērst uzmanību, vai kas liekas tāds svarīgs, vai kas mīļš. Šogad tēmas vairāk ir siltums un mājas un mājas kamīns. Vai mājas durvis, kur var redzēt, kad iekšā ir ģimene un siltums. Un tā katru gadu ir es mēģinu apkopot, kas tajā gadā ir tāds īpaši mīļš noticis, ko gribās tā kā varbūt dot tālāk. Ir arī pa kādam tirgotājam un darinājumiem no Latvijas. Es aicināju paziņa draudzeni un kāpēc nē, izmēģināt un apskatīties, kāds šeit latvieši dzīvo un kā sagaida šos te Ziemassvētkus un gatavojas šiem svētkiem. Un vispār, nu tāds arī iespēja, par cik arī vēl tirgoties, patirgoties. Tirdziņā noteikti būs arī pa kādam priekšnesumam. Tāpat obligāta sastāvdaļa ir loterija, no kuras visi ienākumi pēc tam tiek nodoti Daugavas Vanagu fondam. Tas mantas atnesa brīvprātīgi ziedojumi no dažādiem cilvēkiem. Un katrs galds, kas te tirgo, ziedoja vienu mantu priekš loterijas tieši. Un tad mēs visu sarakstījām visus tos numuriņus, un tagad cilvēki nāk un ir priecīgi, ka var vinnēt. Nu, iznāca veiksmīgi dabūt loterijā pilnas biļetes un tā. Tas ir tikai sākums. Nu, pat meita uz riekstiņiem skatās uz riekstiņiem. Viss tagad tiem nevaram paiet garām. Nu, nezinu, kā beigsies iepirkšanās. Visus riekstiņus man izpirka. Nav vairs neviena. Cepumus diezgan daudz pirka. Tad rokas sprādzītas. Tad kādas šallītas. Kādu džemperīti. Tauriņus. Saktiņas. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.